Sajūta bija baisa. Tā saka pirmās klases skolnieka mamma, kura vakar saņēmusi ziņu no skolas, ka ir draudi par iespējamu spridzināšanu. Viņa skrējusi izņemt bērnu no skolas. Vai bērns pašlaik arī ir skolā? Šobrīd, jā. Kāda ir tā iekšējā sajūta? Kad ir jābrauc pakaļ ātrāk. Nu, nevis, ka jā, nu, jāatstāja ilgāk. Jo nu, man ir baili. Es gribētu, lai tas viss beidzās un ātrāk mēs būtu kopā mājās. Katru dienu dzīvot tādās bailēs es arī negribu. Jo tas nezinām, cik tas ir nopietni vai nenopietni, bet es uztveru to nopietni. Viltus draudu vēstuļu sūtītājs arī šodien turpināja savu darbību. Bērnu dārzā stāsta, ka vēstuli izlasījuši 7:00 no rīta, kad iestāde sākusi darbu. Bērnu dārz nekad netika aizskarti, bet... Nu, kad to visu paziņoja un ka mēs bijām, tad mēs bijām gatavi tomēr rīkoties un mēs pieņēmām lēmumu, ka mēs rīkosimies tātad pa priekšu. Es pazvanīju policijai, jo tāds ir arī ieteikums – pazvanīt policijai un rīkoties pēc policijas ieteikumiem. Un policija tā arī teica, ja varat izvadīt bērnus ārā, apsakojiet iestādi un tad varat nākt atpakaļ. Viltus draudu vēstuļu sūtītājs arī šodien turpināja savu darbību. Rīgas 61. Bērnu dārzā stāsta, ka vēstuli izlasījuši 7:00 no rīta, kad iestāde sākusi darbu. Mēs dzīvojam apstākļos, kur par notikumu sabiedrība uzzina notikuma brīdī. Un bieži vien tātad institūcijas vēl pat nav informētas par kādu notikumu. Un tāpēc tā loģiskā secība ir – nevis spontāni ļauties kādām provokācijām, bet sazināties ar institūcijām, saņemt rekomendācijas rīcībai, pieņemt lēmumus un informēt vecākus. Valsts policija stāsta, ka šodien izglītības iestādēm vēstules izsūtītas vairāk kārt. Uz katru šo mēs sūtam atkal pa jaunu, skatāmies, kas tas ir tāds, no kurienes. Un vai ir jāmaina kaut kādi, teiksim, šie te risku vērtējums. Šobrīd nekas nav jāmaina. Šobrīd es gribu pateikt to, ka cilvēki Latvijā joprojām noteikti var justies droši. Draudu vēstuļu sūtītājs ir policijas redzeslokā jau kopš pagājušā gada. Noskaidrots, ka viņš darbojies līdzīgi ne tikai Latvijā, bet arī Polijā un ASV. Aleksandrs Traume, Artūrs Olševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.